Kambalu ģimeni varētu saukt par Kardašjaniem Latvijā, jo viņi neslēp savas ikdienas gaitas un ļauj ikvienam ielūkoties savā greznajā dzīvē. Ģimene Milānā par pusdienām atstāja 75 eiro. Mēs vairs šeit neēdīsim, dusmojas Olga. Kaspars neiztur un izsaka neglēmojošu komentāru, ka Olga uzvedoties kā tāda lauciniece. Olgu šo komentāru asi raida savu nepatiku un apgalvo, ka viņa skaitot ģimenes naudu.